Re, viss ēters ir te! Un ceturtdiena, protams, ir tā diena, kad arī Saima pulcējas uz kārtējo iknedēļas sēdi. Saima lielu darbu ir paveikusi, apstiprinājusi budžetu pēc krietni ilgas apspriešanas, protams. Bet par dažādām aktualitātēm ar Saimas priekšsēdētāju Ināru Murnieci sarunāsies mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kā jau jūs minējāt, vairākām nedēļas Saima skatīja nākamā gada valsts budžetu, līdz tas arī tika pieņemts. Un vaicāšu Saimas priekšsēdētājā pirmkārt jau par to izskanējušo kritiku, ka pozīcijas deputāti tik kūtri iesaistījās debatēs, vai tā nav zinām veida necieņa pret opozīcijas vēlētāju? Labrīt, visi skatītāji, labrīt. Es gribu teikt tā, ka jā, patiešām budžeta pieņemšanas debates bija pietiekami ilgas. Mēs 5 dienas no rīta līdz vakaram skatījām valsts budžetu, un debates bija ļoti apjomīgas. Bija pozīcijas deputāti, bija parlamentārie sekretāri, kas iesaistījās un skaidroja šos priekšlikumus, bet es gribu teikt tā, ka šie priekšlikumi, kas tika iesniegti uz otro lasījumu, bija lielā mērā jau izdiskutēti budžeta komisijā, par to jau deputāti bija sprieduši. Un es gribu teikt, ka budžets pirms vēlēšanām, gada pirms vēlēšanām vienmēr tā ir tradicionāli, es domāju, ka visur, visās valstīs tā ir kaut kādā mērā arī opozīcijai platforma, kur sevi parādīja. Tas ir saprotams, jo vēlētājs sako līdzi, žurnālisti sako līdzi. Jā, dažbrīd var teikt, ka debates bija nedaudz pašmērķīgas. Piemēram, tikā opozīcijas deputāti, piemēram, lūdza skaidrojumu, kāpēc par aizsardzību, saistībā ar aizsardzības budžetu. Koalīcijas deputāti teica, patiešām nav jau arī doma šo, nekad nav bijusi šāda doma aizsardzības finansējumu mazināt. Un es domāju, ka visiem, ikvienam deputātam, kurš ir piedalījies Saeimas darbā, sakojas līdzi, tas bija pilnīgi skaidrs, ka aizsardzības finansējumu vēl jo šajos laikos, turpat tāda doma nebija mazināt. Līdz ar to es gribu teikt, ka bieži vien šie jautājumi un pamudinājumi skaidrot acīm redzamo bija opozīcijas vēlme pievērst sev uzmanību. Ja mēs turpinām, ka Saeimas ikdienas darba ar Saeimas sēdēm, kuras notiek neklātienē joprojām, šeit vienīgi vienā no retajiem Eiropas Savienības valstu parlamentiem, vai Saeima ir plānojusi sākt strādāt klātienē? Jā, es domāju, ka jūs redzējāt, ka jau septembrī pēc starpsesiju pārtraukumu mēs sanācām klātienē un atsākām darbu klātienē. Bet ņemot vērā valdības noteikumus un to, ka spēkā ir attālinātais darbs, un to, ka šobrīd mēs esam ārkārtējā situācijā, un mums ir rīks, kādā veidā efektīvi organizēt Saeimas darbu, e-Saeima, ir lemts par darbu attālināti. Es gribu teikt, ka mēs sekojam līdzi gan epidemioloģiskajai situācijai, gan arī valdības rīkojumam. Ja, piemēram, tiek atcelts rīkojums par attālinātu darbu, tad es domāju, ka arī Saeima reaģētu ļoti operatīvi. Jā, mēs esam saziņā ar SPKC, prezidijs seko līdzi epidemioloģiskajai situācijai, bet šobrīd mēs esam ārkārtējā situācijā un spēkā ir attālināta darba nosacījums. Divi jūsu kolēģi jau nevar piedalīties Saeimas darbā, vai jums ir zināmi viņa nodoma, vai viņi plānoja vakcinēties, un cik Saeimas darbiniekiem jūs šķirāties šī iemesla dēļ, ja cilvēki nevēlējās vakcinēties? Vispirms par Saeimas darbiniekiem. Situācija, es teikšu, tīra laba. Jā, ir pāris darbinieki no ap 400 kopā, kur ir paziņojuši, ka nevēlēsies turpināt vairs darba attiecības ar Saeimu un ir izvēlējušies šo savu ceļu. Jā, ir vēl uz vienas vai divu roku pirkstiem skaitāmi darbinieki, kuri atrodas attaisnotā prombūtnē, piemēram, bērnu kopšanas atvaļinājumi un vēl nav iesnieguši šos vakcinācijas certifikātus. Tā kā par dažiem darbiniekiem mēs gaidam, bet kopumā situācija ir laba. Droši vien varētu... Jā, visi ir vakcinēti. Bet, protams, tas taču nav nekāda šāba un nav nekāda jautājuma. Gan manā birojā visi ir vakcinēti, gan, es teikšu, 98-99% Saeimas darbinieku ir iesnieguši sadarbspējīgus vakcinācijas certifikātus, ir
Daži darbinieki, par kuriem mēs vēl gaidām, bet pāris ir paziņojuši par darba attiecību izbeigšanu. Attiecībā par Saeimas deputātiem. Jā, Saeima pieņēma lēmumu, pieņēma likumu, ar kuru Saeimas deputāti sevi pielīdzina tiem valsts sektorā strādājošajiem, arī attālināti strādājošajiem, kuriem ir, uz kuriem attiecas prasība pēc sadarbspējīga sertifikāta. Tas bija tāds solidaritātes princips. Es gribu teikt, ka debates bija komisijā pietiekami ilgas, pietiekami detalizētas. Bija debates arī Saeimas sēdē, deputāti sekoja līdzi un galu galā likums ir pieņemts. Un katrs Saeimas deputāts ir devis zvērestu vai svinīgo solījumu, ievērot Satversmi un likumus. Jūs nesatāpināties ar savu partijas kolēģi Romānu Naudiņu, kurš nav vakcinējies un kurš nevar piedalīties, lai viņš varēs... Cik es zinu par Romānu Naudiņu, viņš šo situāciju risina un ir apņēmies iegūt sertifikātu. Es saprotu, ka tur ir vēl kādi jautājumi, kas ir jāskaidro, bet es domāju, ka viņš darba parlamentā turpinās. Viņš ir vakcinējies, bet ir kādas detaļas, kas man vēl nav īsti līdz galam skaidrs. Vai Saeima varētu vēl šogad atgriezties un lēmt jautājumu par Irēnas Kucinas iecelšanu Satversmes tiesnes samatā? Kandidatūra joprojām ir juridiskajā komisijā. Jā, Saeima bija ļoti intensīvs darbs saistībā ar valsts budžeta pieņemšanu. Mēs strādājām katru dienu, bija ļoti intensīvas gan budžeta komisijas, gan citu komisiju sēdes. Nu, es domāju, ka tagad juridiskā komisijā varētu pie šī jautājuma arī atgriezties. Un vēl es beidzot par Satversmes tiesas aizsardzības biroju priekšnieku amatu kandidātu. Jūs prognozējat, kad varētu pieņemt lēmums? Es ceru, ka šis lēmums varētu būt tā ļoti optimistiski piesardzīgi janvārī, bet ir pilnīgi skaidrs, ka, protams, tas ir Saeimas balsojums. Ir varbūt tāda mazliet netipiska situācija, ka Nacionālajā drošības padomē ir šobrīd pārstāvēta ne tikai pozīcija, bet arī opozīcija. Un es ļoti ceru, ka tiks atrasts risinājums vai tiks atrasta kandidatūra, kas ir pieņemama gan pozīcijai, gan arī opozīcijai. Bet pilnīgi skaidri kolēģi sarunās ir izteikušies, ka noteikti nevēlētos, lai tas būtu no politiskajām aprindām, nācis kandidāts vai kandidāts, kas ir saistīts ar politiskajām aprindām. Politiskā neietekmējamība direktora amatā ir viens no ļoti stingriem kritērijiem, par kuriem ir izteikusies gan pozīcija, gan opozīcija. Paldies, mums liels priekšētājs par sarunu. Atgriežamies studijā, kolēģi Vērts Joms.